Pagaidām valdība Latvijas ražotājiem, kurus skāris Krievijas noteiktais pārtikas preču embargo, iecerējis palīdzēt piešķirot nodokļu brīvdienas, kredītu garantijas un, kā valdība nolēma vakar, lauksaimniekiem daļēji dzēšot kredītu procentus, kā arī meklējot jaunus eksporta tirgus. Valdošajā koalīcijā ietilpstošā Zaļo un Zemnieku savienība, kuru pārstāv arī zemkopības ministrs, uzskata, ka nepieciešams grozīt arī publisko iepirkumu likumu, lai veicinātu vietējo produktu noiet tepat Latvijā. Plašāk jautāsim Zaļo un Zemnieku valdes priekšsēdētājiem labklājības ministram Augulam. Labrīt. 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 Pēc jūsu iniciatīvas rīt notiks koalīcijas padomes ārkārtas sēde. Vai šī sēde sasaukšana liecina, ka jūsuprāt līdz šim šie te risinājumi, lai novērstu Krievijas embargo radītās sekas, netiek meklēti pietiekami aktīvi? Nevarētu teikt, ka netiek pietiekami aktīvi meklēti. Protams, ir ilgtermiņa risinājumi un ir īstermiņa risinājumi. Un tas, ko mēs šobrīd piedāvājam apskatīt iespējas, kādā veidā mēs varētu, piemērojot publisko iepirkumu likumu, iepirkt, teiksim, valsts un pašvaldību iestādēm, kas ir skolas, sociāla aprūpes centri, cietumi, tieši vietējo ražoto preci, jo nu, tas būtu viens un ātrs tāds atbalsts, jo, kā mēs zinām, tad pienu vai gotiņi ir jāslauc katru dienu, līdz ar to šis piens ir kaut kur jāliek, protams, arī saistībā ar visiem ierobežojumiem, ne tikai piens, tā ir gaļa, dārzeņu vispārējais, un tad uzaicinot atbildīgās institūcijas, kā, teiksim, iepirkuma uzraudzības birojas valsts kontrole, korupcijas novēršanas apkarošanas birojas, lai varētu pateikt arī tiem atbildīgajiem, kas veic šos iepirkumus, kādā veidā ir iespējams uzreiz momentā palīdzēt un iepirkt tomēr Latvijas preci. Tātad tā būtība, ja es pareizi saprotu, ir tāda, ka vienkārši šajā likumā ierakstīt, ka primārais ir tas, ka tā ir Latvijas preci, nevis, piemēram, zemākā cena, kā bijis līdz šim un vēl citi kritēriji. Vai nu tas ir šādā veidā vai kādā citā veidā, bet galvenais uzdevums ir tas, lai mēs tiešām palīdzētu saviem ražotājiem, jo, kā mēs zinām, ražotājiem ir darbinieki, kas ir cilvēki, kuriem ir ģimenes, jo tā ķēdīte vai spirāle jau, ja vienam kaut kas apstājās, tad, protams, apstājās arī daudziem citiem. Nu, šobrīd ir krīzes situācija un jāmēģina viņu risināt ir pietiekoši ātri, un tas mūsu piedāvājums ir tieši uz šiem ātrajiem īstermiņa risinājumiem, kas mūsuprāt būtu tas, kas pabalstīt tos mūsu ražotājus. Ja koalīcija rīt piekrīt šai te iniciatīvai, vai šo likuma grozījums iespējams veikt vēl pirms saimas vēlēšanām? Mēnesis ir apmēram palicis mazliet vairāk. Nu, te mums ir pietiekoši ātri jāstrādā, jo mēs zinām, ka tūlīt ir 1. septembris, sākās skolas, skolēni ir jāēdina. Nu, ir bijušas situācijas, ka saima likumas grozījums pieņem vienas dienas laikā. Nu, viss ir iespējams, ja mēs saprotam, ka šobrīd ir krīze un mums ir nepieciešama ātra risinājuma. Tātad jūs esat par to, lai līdz saimas vēlēšanām vēl grozījumi tiek veikti? Nu, manuprāt, šeit viss nav jāsasien kopā ar saimas vēlēšanām. Šeit, man liekas, ir ātri jārisina krīze ar tām iespējām, kas ir un ko var izdarīt ātri. Tās paldies. Paldies.